Okupācijas muzeja vēsturiskās ēkas nesošo konstrukciju nespēja neatbilst gaidītajam, tādēļ būs jāveic siju un kolonu stiprināšana. Tas muzeja rekonstrukcijas darbus varētu ievilkt par aptuveni pusgadu. Valsts nekustamie īpašumi gan uzsver, ka muzeja pārbūve tiks pabeigta likumā noteiktajā termiņā un arī papildu finansējums nebūs vajadzīgs. Turpina Aneta Bērtula. Okupācijas muzeja atjaunošanas darbi rīt jau aptuveni gadu. Muzeja piebūves jeb nākotnes namu celtniecība rīt pat ātrāk nekā sākotnēji bija plānots. Savukārt muzeja vecajā daļā daļa darbu jau kopš ziemas ir apturēti. Sākot demontēt muzeja vēsturiskās ēkas pārsegumu, būvekspertiem radās šaubas par nesošo konstrukciju izturību. Tādēļ drošības nolūkos daļu darbu apturēja un veica ēkas tehnisko apsekošanu. Tā apliecinājusi, bažām bija pamats. Atklājās tēraudu siju, konstruktīvā nestabilitāte un kolonu nestabilitāte. Muzeja pagrabstāva kolonas laika gaitā tā cietušas, ka rūsa nāk nost veseliem gabaliem un vietām tās dēļ kolonas šķērsgriezums ir pat par 25% plānāks. Atklāti arī citi defekti. Rekur, ja mēs redzam, tad uzgriežņi kaut kur ir un kaut kur nav. Respektīvi, jau oriģināli viņš tur ir bijuši, tur nav bijuši. Nu, tad, kad demontēja, tad viņš tur nebija. Tāpat nepietiekami stipras izrādījušās pirmā stāva pārseguma sijas. Tagad tiek domāts, kā konstrukcijas stiprināt, izmaiņu būvprojekts varētu būt gatavs pēc mēneša. Bet jau tagad skaidrs, ka papildu darbu dēļ rekonstrukcija ievilksies līdz nākamā gada pavasarim, ne šī gada beigām, kā sākotnēji plānots. Tas gan vēl joprojām atbilst likumā ierakstītajam termiņam, kas ir 2020. Gada beigas. Cik stiprināšanas darbi izmaksās vēl tiek rēķināts, bet valsts nekustamie īpašumi sola, ka papildu finansējumu prasīt nebūšot nepieciešams. Tas nozīmē, ka jūs ietaupat kaut kur citur? Bija projektā finanšu rezerve. Finanšu rezerve ir nepieciešams plānot šāda tipa ēkā. Ēka ir būvēta 1970. Gadā. Protams, ar tā laika būvniecības īpatnībām, diemžēl, ir jārēķinās. Tomēr daļa darbu vēl joprojām turpinās arī ēkas vecajā daļā. Tiek demontēts jumta pārsegums un vēsturiskās vara plāksnes. Kad ārsienas būs nosiltinātas, tās liks atpakaļ. Aneta Bērtula, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.